2002. Gadā Latvijā tika izveidota Nacionālo bruņoto spēku nesprāgušās munīcijas neitralizēšanas skola. Tajā kareivi apgūst bīstamu, taču valstī ļoti nepieciešamu profesiju. Kā tas ir strādāt par sapieri? Labs jautājums, vai ne? To devās noskaidrot Uldis Birziņš. Rokā šobrīd ir granāta, kas, ko jūs varat sastapt vai kāds cits, varētu domāt, ka tā ir bīstama. Bet, kā es minēju, mēs atrodamies skolā, un šī granāta jau ir neutralizēta un padarīta, uztaisīta par mācību uzskatas līdzekli, ko mēs izmantojam šeit ikdienā, respektīvi apmācības procesā. Ādažu militārajā poligonā izveidota nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas skola. Te kareivi apgūst spējas atmīnēt sprīdzekļus. Pasaulē sastopami tūkstošiem veidu dažādas munīcijas. Tas nozīmē, zināšanu loks, kas jāapgūst, ir ļoti plašs. Rīta panorāma Ādažos tieks ar kapteiņu leitnantiem, kuri nevien paši savām rokām neutralizējuši simtiem sprādzienu bīstamu priekšmetu, bet arī apmāca jaunos sapierus. Kļūdīties var vienreiz, labāk nevienreiz, jo ja vienreiz, tad pēdējo reizi. Tādas sajūtas kā bailes, kas rosinātu paniku un vēl kaut kas, tomēr ir nedaudz jāmāk apslāpēt. Un tā drošības sajūta nāk ar to, ar zināšanām un ar pieredzi. Jābūt ļoti piesardzīgam, jāsaprot, ko tu dari, un ja tu nezini, ko tu dari, tad pajautā tam, kurš zini. Mārtiņš Lūks un Sandis Riekstiņš armijā nav nokļuvuši nejauši, tā bijusi apzināta izvēle. Tomēr bīstamā darba ar nesprāgušo munīciju liktenis abiem piespēlējis negaidīti. Zviedrijā kopā mācījušies. Kompānijā bijis arī trešais cilvēks no Latvijas, ūdenslīdējs atmīnētājs, un viņš abus iedrošinājis pamēģināt. Ģimene tika skaidri informēta, pirms mēs noslēdzām vai veidojam šo ģimeni, kas viņu apmēram varētu sagaidīt, apprecot mani. Radi draugi ģimene uzsver manu profesiju diezgan veselīgi. Viņi zina, ar ko es nodarbojos, protams, bet pārāk lielās diskusijās un stāstos par to, ko un kā es daru, es neieslīkstu. Baltijas jūra un Latvijas sauzemes teritorija pēc daudziem kariem ir pilnas ar sprādzienu bīstamiem priekšmetiem. To atmīnēšana ir roku darbs. Roboti tiek izmantot tikai gadījumos, kad jātiek galā ar paštaisītiem spridzekļiem. Vīri nenoliedz, ka ir Latvijas patrioti, citādāk nemaz nebūtu armijā un neizvēlētos šādu darbu. Man personīgi Latvija tā ir mana dzimtene, mana tēvzeme. Šeit ir mana ģimene, mani draugi. Un tātad šī te NMN, kas ir nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas profesija, tā ir viena no profesijām, kas palīdz šo mūsu valsti darīt drošāku mums pašiem, ģimenei, visiem tās iedzīvotājiem un viesiem. Un man liekas, ka es daru labu darbu, lai palīdzētu Latvijai kļūt labākai vietai priekš mums visiem. Sapieriem sava zināšanas ik brīdi ir jāatsvaidzina, jo pasaulē izgudro arvien jaunus ieroču veidus. Un arī zemes dzīlēs tiek uzieti tādi spridzekļi, par kuru ražošanu tālā pagātnē mūsdienās neviens vairs nezina. Uldis Birziņš, Pēters Berkevičs, Latvijas televīzija.